Ko? Man jāsāk. Nu tev jāsāk, jā. Čau, es esmu Gatas Tropics, un es esmu ietekmīgākais Latvijas SEO speciālists Latvijā. Nē, labākais patiesībā tas bija tā. Un jūs skatāties Sandekļu jau pa šovu... Kādu? Čaulā TV! Vau! Wow! Tas ir tāds nosaukums. Un šajā raidījumā būs ļoti niknas sarunas par Twitterī. Par seksu. Par seksu Twitterī. Un vispār par internetu kopumā, jā, un arī, protams, par SEO. Un tas viss, Sanda Kijopašovā, Čaulā TV! Yes! Skatieties mūs katru ceturtdienu! Pulkstens 20.00! Sveicināti atkal Kijopašovā! Un, kā saka, šovakar mums ir tāds, nu, varētu teikt, pat niknis, ļoti tāds niknis viesis. Un tas ir labākais gan SEO speciālists, gan arī ietekmīgākais cilvēks Twitterī. Arī mans draugs, Gatis Tropics. Čau. Sveiki, Gatis, sveiki. Nu, prieks tevi redzēt studijā, ja? Un man jau ļoti tev bija jāpierunā, zinu, ka tu ļoti negribēji nākt. Es negribēju. Jau tev ļoti daudz ko darīt. Vai? Tieši, es vēl joprojām daru. Vēl joprojām. Tu te vervelē, es tvītoju. Es redzu, ka Gatis joprojām, viņš praktiski ir, nu, sanāk, tad 24 stundas dienaktī esi praktiski visu laiku netā, ja? 25. Pat, ja? 25 reāli, nemelojot. bez meliem, jā. Labi, un pirmais jautājums tad tāds oficiāls. Kāpēc tu vispār atvilkies tad uz šo šovu? Es nekad neesmu tvītojis televīzijā. Es gribēju pagarināt savu virtuālo krāniņu par vēl 15 centimetriem. Un pateikt, ka nu, šodien tad taču nav vairs. Nav neviena līdzīga man Latvijas Twitteri vidē. Kaut gan es to tāpat tā zināju, bet nu, principā man vajadzēja to virtuālo krānu tiešām pagarināt. Vajadzēja. Goda vārds, jā. Es nevarēju, man trūkst uzmanības. Pilnīgi tu atzīvi. Vismaz man patīk cilvēks, ka viņš varas visi jau slēpi, ja viņi saka, nu, ziniet kā, nu, man jau pietiek tās uzmanības, es jau, nu, tā negribu un tā, bet cilvēks reāli pasaka, man pietrūks uzmanības, es gribu vēl vairāk. Vai, jā, vai tev viņas pašam pietiek? Ko tu sēdi? Šoptais? Nē, man patīk uzmanības, es vienmēr teicu, ka es mīlu slavu, ja? Okay. Jā, nu, un tad varbūt varētu pastāstīt, nu, par savu to pieredzi internetu biznesā un vispār kā tu to sāki un vispār internetā. Vispār, ja tā godīgi, tas notika baigi sen, kad es jau biju maziņš, plūps un apdalzīts. Pirms apmēram kaut kādiem 7 gadiem, tā plus vai mīnus. Un attiecīgi sāk interesēties, kas tas vispār ir internets, ko tur viņā dara, izņemot to, ka plikas tantes un onkuļus skatās. parādījās pirms kaut kādiem gadiem, laikam 5 atpakaļ. Tiešām jau vairs neatceros, kad parādījās Latvijā tik ievazāts šis servis kā ar nosaukumu Twitteris. Un dabiski es kā viens no Latvijas pionieriem, Twitter pionieriem, sāku tur vienkārši likt tekstiņus un piesaistīt sev publiku, kas klausītos, ko tad es viņiem varu pastāstīt. Nu, un dabiski tad biju veidojies gan vairāk uz Twitter pasaucumus, kur tika aicināti cilvēki, kuri, teiksim, Twitter auditorijā, nu, attiecīgi vēl visādas muļķības tika sadarītas. Nu, šobrīd, teiksim, mēs esam pavisam citā līmenī, pavisam droši, jo man ir kaut kādi tur, nu, daudz tekstu, baigi daudz botu un blablabla, bet man viņi ir 9000 sekotāji pāri, bija pāri 10 000, 11 000. Un viņi visi klausās man lukta, un tā ir absolūta patiesība. Un kāpēc mēs varam teikt, ka es esmu ietekmīgākais tīklis Latvijā? Neviena cilvēka, kurš sēž Latvijas Twitterī, tweets nav retvītots 2000 reižu. Neviena nav. To tu praktiski var arī tā uz sītas likt roku un teikt, ka nav, ja? Arī uz plaušām. Ja? Kā tik tu gribi, bet tas tā ir pēc fakta, jā. Viens no tweetiem bija par maksimu, kas bija nu, nepilni 2000, un otrs bija mana tā teiksim, recepte par to, ko pagatavot mājās, ka tev tiešām nav ko ēst, saucās salāti čūska. Salāti čūska. Es redzēju salāti čūska. Nē. Es tev parādīšu. Es tikai tītās tā ātri. Varbūt tā ātri, jā. Mums parādīs. Jā. Salāti čūska. Īstenībā ļoti interesanti. Ja? Es domāju, ka skatītāji varbūt arī tagad skatās un viņiem nav uzreiz ko ēst. Ja? Un tad viņu vienkārši, es ļoti salāti domāju. Salāti čūska caur Google mēģināsim atrast. Ar Google, vai ne? Tā, lai var atrast. Jā, salāti čūska. Tā kā jūs uzreiz varētu ieguglēt salāti čūska.
Bet tā arī nezinu, rakstās, mēs, jā. Bet mēs nezinām, vai viņu parādīs. Jā, pirmais rezultāts. Ā, ir. Tas ir labais. Nu, jā, tas ir labais, savā čūska, jā. Un tad, nu, skatītāji redzēs, cik vienkārši sastāvdaļas. Es nemudrīju kā Mārtiņš Rītiņš, kurš tur, kad nav ko mājās ēst, vēl kārā tur brieža gaļu, tur laša fileju, tur kaviāru un tā tālāk. Tā. Man viss ir vienkārši. Es varu pateikt pat skatītājiem, nu, īstenībā ļoti tas ir sarežģīti, jā. Sastāvdaļas pie tam ir ļoti daudz vajadzīgas, jā, jau, es domāju, tur. Tur jāizpērk ir vismaz nu pus rīmī vai nu kāds cits veikals. Uzreiz varu pateikt tā, sastāvdaļas, ja? Nu sāksim, nu tagad varētu būt, ka pusstundu klausīsimies, kas ir sastāvdaļas. Majonēze, sāksim ar majonēzi. Majonēze, melnie graudu pipari, dekoram un viss. Nu jā, nu savāc čūska, bet izskatās gardi, vai ne? Bet es tev saku, tā ir augstākā kulinārija. Un šo tvītu retvītoja vairāk nekā 1000 reižu. Nu jā. Tā kā Twitterī tu esi tāds mums jau monstrs, var teikt. Kings, jā. Ā, nu labi, mēs te runājam par to Twitteri, viss varbūt es zinu, varbūt tu, varbūt daudz skatītāji arī zina, kas tas ir, ja? Bet varbūt ir kaut kāda puse, vai pat, varbūt vairāk pat nezinu, kas tas ir. Ka, nu, latvieši jau vairāk visi zina, kas ir draugi MLV un kaut kas tāds, ja? Bet kas ir citreiz, kas aizbrauc kaut kur arī spēlēt uz kaut kādiem laukiem, ja? Un es saku, nu tu vai Twitterī teiksim, tur tas un tas bija, viņš saka, kas tur Twitter, kas tas tāds ir un ko viņš vispār ziemā ēt un kas tas ir tāds par dzīvnieku. Nu, viņi nezina, kas tas ir. Varbūt tu vari trīs vārdus pateikt, kas tas ir, tiešām. Twitteris? Jā, Twitteris. Kā viņš izskatās tā, un ko viņš dara? Tā, patiesībā, ja vienā teikumā mums vajag formulēt, tad Twitteris tā ir verbālā caurē. Viss. Un. Ā, tas nekas tā. Vairāk. Nekas jā. Vairāk, jā. Tad, kad nav ko darīt, sēžam Twitterī un postējam savas muļķības. Sākot ar to, ka tikko tur nopirdos, beidzot ar to, kad es iegāju veikalā un nopirku sev čupa-čupas. Jā, viņš tur reiz tvīteri un wow, Džeksons nopirka čupa-čupas. Jā, nu taču Justins Bībers, teiksim, jā, nu, teiksim, tīņu elks, jā. Jā. Viņš ieraksta, teiksim, tā, es šoju nopirku sarkanas botas. Ko dara tvīterī? Viņi sēž, visi retvīto. Visiem patīk, viņi nopirka sarkanas kedas. Viss. Saprot, nu, jā. Es ierakstu, teiksim, ka es nopirku sarkanās kedas, man pat neviena retvīta nav. Nu jā, tā kā, cik saprotu, tas sanāk tā, jo slavenāks cilvēks, jau vairāk jā. Viņu retvīta un visiem interesi. Tad praktiski vienalga, ko tu ierakstīsi, teiks, vops, un viss, wow, viņš kā viņam super sanāca ups, vai, jā, ne, vai ops. Tā, jā, nu. Un to, ko mīl, teiksim, daudzas, teiksim, mediju aģentūras un interneta marketinga aģentūras iestāstīt saviem klientiem, kad vops, mēs tur izdomāsim speciālu komunikācijas formu, kā sasniegt tur tos te Twitter lietotājus. Viņi reāli dzen un vēlreiz dzen. Nu, principā, stāsts par to, kad viņi mēģina pārdot zilu gaisu. Nu, viņš ir jāmēr. Nu, jā, nu. Un attiecīgi, un tad, kad viņi uzraksta tur, nu, kā klientam, ja topošajam, tādus 85 lapām, es redzēju šos plānus pasvišanām mēdījaģitūrām. Un viņi par to paprasa vēl 1000 lapas mēnesī. Un klients sēž un aplaudē, teiksim. Nu, tas ir krūta vienkārši, tur Džeki vienkārši bliešas tur dāris. Džeki tur ir piestrādājuši, vai ne? Nu, viss tāds fufals mazais, bet, nu, principā, ok, ja viņi gatavi maksāt par to, tad lai viņi maksāt. Nu jā, tas sanāk, ka tu tagad pilnīgi pat atlēji varbūt tādas mazas komerc noslēpumus, vai ne? Nu, protams. Lai cilvēki nav tik liela muļķi, vai ne? Lai... Nē, nu, kāpēc muļķi? Daudzi jau vienkārši nezinu pat ko ierastīt, jo, principā, šeit ir stāsts par to, ka viņiem ir jāmāk tajās 140 zīmēs, kas ir tīk. Jā, tieši tā, jā. Kas nezin, jā, tas nevar tur rakstīt Twitterī. Teiksim, nu, es nezinu, tur veselas, teiksim, piecas, teiksim, lapas, jā, tur tiešām ir tikai tā 140, divas laikam pat zīmes. 140 tieši, jā, 140 zīmes un viss, un tur tā doma ir jāpasaka, lai jānoformulē tā, lai viņu, nu, saprast, lai cilvēkam, nu, daiet vai ne, ko tas otrs gribat tanī galā tieši pateikt. Tā, tieši tā. Jā, un tagad tev liekas, ka tev cilvēki seko līdzi tikai tāpēc, ka tu esi gača? Protams. Tāpēc, ka viņi jau nezina, kam citam sekot. Ja neseko man, principā viņi vairs neseko nekam. Mm-hmm. Jo savā laikā bija, tad, teiksim, viens pēdiņas. Piedod man medni! Ja kādreiz cilvēki nezināja, kam sekot, tad viņi sekoja medni. Tā viņi mednim, jā? Jā, visu. Tagad tas ir putnes? Nu, aptuveni putnis, jā, nu, teiksim. Tā kā virtuālais putnis? Jā, jā, viņš ir virtuālais putnis un attiecīgi, un viņš teica, ka un paskatīt, cik man sekot, ajā reāls, esmu baigais skins un bla, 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 un viņš sāka skraidīt apkārt, pat nezinu, pa universitātēm, pa akadēmijām, teiksim, mācīja studentiem, kā komunikāciju veidot, teiksim, Twitterī un tādas muļķības. Bet tad parādījās pie aptāršņiem Gača. Ah, aha. Un Gača pateica tā, Džeki,
pietiek nodarboties ar runāšanu. Sākam sekot arī man. Un tas arī viss tā sākās, principā, kad, mm-hmm. Es nemaz nesūdzos, teiksim, par to sekotāju kvalitāti, kas man, teiksim, nu, ja mēs runājam par sekotāju kvalitāti, mm-hmm. jā, jo atkal, teiksim, gači, nu, ko tu vari tad ir atkal vieni vienīgi roboti un atkal vieni vienīgi cīnieši. Nu jā, jā, jā. A kam viņu nav? Un kā saka, kad tā, kad par kaut kādu ievērojumu cilvēku runā, ja, un ko līdz tu viņam pasaka kaut ko sliktu par viņu, un tad visi jāpēc, un ko tu esi sasniegis? Un tad es varu pateikt, man ir 9000 sekoši. Jā. Un tev? Jā, tas tiešām, tas ir daudz, jā. Nu, no, cik tā Artūra Mednim ir? Es nezinu. Es viņu nesekoju, tāpēc, viņš nav pat... Ja viņš kādreiz skaitījās... Es man tagad atcerējos, ka tas nav Putins, ka tas ir cilvēks, jā. Ja viņš bija patiesībā tas cilvēks, kurš arī ievadīja... Ievazāja. Nu, ievazāja to Twitter tā kā latviešiem, jā, vai ne? Jā, jā, tad... Pielipināja tā kā sērgu, vai ne? Kā apmēram, jā. Tad attiecīgi... nu... Viņu varētu saukt pa Twitter tēti, es esmu Twittera vecstās, okei. Okay. Ah, pat jau šitā, jā. Vai auģi tēvs, es nezinu. Viņam 18,500 sekotāji. Ā, nu jā, bet jā, jā. Viņam arī tur šitā... Roboti dzīvo daudz, roboti jā. Roboti ir vairāk nekā saprašanas un pat tautā klīst leģendas, kad viņš šik pa laikam algo studentis, kas tīto viņa vietā un visādas muļķības, bet, nu, principā, var jau būt, ka tas ir PR's vienkārši, nu, teiksim, viņa tēla. Un, ja mēs runājam par to, teiksim, vai man būtu problēmas 18,000 sekotāju, kaut vai rītā es varu pierādīt visiem, ka man būs 50,000. Ā, tu to vari vienkārši tā čiks jā, tā. Jā, tas taisās uz zups, uz zup. Divās sekundēs. Jā, un Gati, vai tev liekas, ka mikroblogošanas servisi būs aktuāli arī tuvākajā nākotnē, un vai cilvēki turpinās šādus servisus arī turpmāk izmantot? Nu, kā tev, kā tavas domas kā speciālistam? Principā, jā, tāpēc, kad saka, kad kaut kādi gudri citāti bija atkal jāizdomā man kārtēju reizi. Kad... Nu, pasaka kaut ko gudri, baigi gudri, baigi, tā, ka pats neko vairs nesaproti, ko tu esi pateicis. Īsums, nē. Kā viņi pareizi saka, kad īsums ir ģēnija pazīme, ģenolitātes pazīme, bet principā ne par to ir tās labi. Vai viņiem ir nākotne? Jā, mikroblogošanas servisiem dabis, ka viņiem ir, jo principā mēs saprotam, ka mēs nevaram tērēt savu laiku rakstīt blogus, kaut kādus savus uzturēt lielos, un teiksim, kad jāveido ir šie garie raksti pa laikam, jā, jo kad sāsta, kad jārakst ir blogi, un tur jāveido savas blogs, un tur vēl kaut ko, un blablabla, un tri rubļa, un kaut kas tur vēl, un vispār vaiprāts, jā. Nu, tas prasa īstenībā laiku, jā, jo, teiksim, arī, teiksim, lai es arī atrodos Twitterī, teiksim, tās pašas 25 stundas diennaktī. A tu varbūt esi mēģinājis pat 26 stundas? Jā, es 50. Bet bet līdz pusītē tikai. Tikai, nu, nesanāca, vēl nav. Nu, tu viss ir priekšā, tu esi jauns cilvēks, vēl tev sanāca. Tā, bet vienlārds ar vienā teikumā atbildot uz tavu jautājumu, jā, viņiem ir nākotnē. Mm-hmm. Nu, tas... Cilvēki lietoja Twitterī, Twitteris ir bomba un sekojiet gačai. Viss reizīs, jā? Jā, tā bija laba reklāma tev, jā, tā bija ļoti laba reklāma, jā. Tu labi pateici. Varbūt mēs tagad nu, varētu turpināt mazliet kaut ko par SEO, ja? Tu kaut ko saproti arī par SEO, cik... Ko nozīmē saprot? Saprotu kaut ko, ko ja? Nozīmē saprot? Nu, tas, ka tu vismaz... Trijos vārdos vari pateikt, kas ir SEO. Es varu pateikt, tev zini, cik te... četros vārdos. Pat četros to arī, ja? Jā. Bet pieci atkal nedevilgs. Tur vēl, nu, jā. Jā. Mhm. Nu, varbūt tagad pastāsti par savu SEO. Kāpēc tevi var atrast Google kā labāko specialistu Latvijā un pie tam vēl pirmajā vietā? Nu, tu uzreiz ieraksta Google labākais SEO specialistu un tevi var atrast. Jā, nu, kāpēc tas tā ir? Ņemsim loģiski, ja mēs meklējam, nu, ja mēs runājam vispār par Google kā tādu Google. Vai? Kas ir Google? Varbūt cilvēki arī nezin, kas ir Google un atkal... Google, es zinu, ir... ka viņi ir māte, viņi ir Google. Visa interneta māte Google, jā? Man pateica viena tante tā, dēliņa, tu nesaproti, kas ir Google. Google, tas ir internets. Internets. Saprotiet, par
ko mēs runājam. Par internetu. Mēs ieejam internetā, mēs esam uzreiz Google. Mēs uzreiz. Nu kā automātiski ieeja internetu, esi Google, jau, ja? Viss tas, kas ir Google rakstīts, ja? Tam visam ir jātic un bez variantiem, ja? Un tad es saku tā. Ja es esmu labākais, tad es laikam esmu pirmais, ja? Nu, teiksim, sportists noskrien pirmais, ja? Nu 100 metru distanci, nu, pirmais. Nu, pirmais. Viņš ir labākais. Jā, labākais, jā. Viss kārtībā. Attiecīgi, ja mēs pasakam, kad labākais, teiksim, labākais zīmols vai teiksim, vai populārākais zīmols, teiksim, tur varētu būt otrajā vietā pēc Bībeles ir Coca-Cola, tad viņš ir labākais. Viņš ir labākais. Nu jā. Nu, jebkurš speciālists, teiksim, viņš pierāda kaut kādā veidā grib pierādīt to, kad viņš ir labākais speciālists savā nozarē, to, ko viņš dara. Nu, teiksim, ir kaut kādi kritēriji, pēc kā izvēlēties. Ja es strādāju internetā, tātad man ir jābūt kaut kur pirmajā vietā. No Google, jā, teiksim, kaut vai, jā. Mēs rakstam Google, kura nekad nemelo, labākais SEO speciālists. No māte, kā saka, nekad nemelo, vai ne? Nekad nevienam. Tas ir jāiegum, jo Google neko nevar samaksāt, tas saprot. Bet man tagad radās tāds uzreiz automātiski jautājums. Ja Google ir māte, ja, tad piņemsim manu, es teiksim, tad Yandex ir tēvs? Nē, nu. Tu arī te man tāds stāsts, kaut kādas muļķības. Es saprotu, Google vispār, kas ir Google. Google tas ir tāds cipars ar cik nulēm, gan miljonus nulēm kaut kādam, ja? Nu, tieksim tā, ko nozīmē vārds Google. Es neatceros tiešām goda vārdu, cik tur nulēs bija jāliek galā, teiksim, tam vienniekam, bet viņš tur sanāca baigvarēs. Lūk, bet ir jāsaprot tos, ka Google samaksāt neko nevar. Es nevaru piekukuļot vecību. Google un iestāstīt, ka es esmu labākais. Man ir visādi konkurenti, nu, tādi vanagi pēdiņas, protams, kuri visādā veidā cenšas tur pateikt, ka viņi arī ir labākie. Bet viņi ir trešie, ceturtie, piektie, 25, bet pirmie viņi nav. Bet no Google var arī tomēr, nu, cik es dzirdēju, ka arī var samaksāt tomēr, lai tu būtu nē, pirmajā nevar, vietā. Nē, neko nevar samaksāt. Nevar, ja? Vispār nav iespējams. Un mani, principā, tas stāsts ir par to, ka es tikai pasīšos Google, lai nemelotu kārtēju reizi tev. Nu, vienkārši jāpaut. No 2011. Gada, 16. Marta, mani neviens no šīs pozīcijas nav nogādis. Pat nav, ja? Tas ir, tā ir statistika, ja? Es taisīšu lielo pārtiju, 3 gadu jubilēju, Gača ir Latvijas SEO speciālists čempions. O? Nu jā, tad es domāju, ka man arī... Es varu iet dabiski, jā. Uzaicinās, jā. Vai ne? Arī no, es tikai par maksu neizdarīšu. Nu, jā. Ko tik neizdarīsi, jā? Lielākā samaksātā nauda par iekļūšanu Google's top trīniekā, kuru ir samaksājis klients Latvijā. Man? Jā. Jāsaka, ļoti diplomātiski. Nu, saka nekautrējies. Mums tā kā šovā viss ir brīvi un no, bez problēmā. Jā. Teiksim tā ļoti, ļoti vienkārši. Ja mēs runājam tikai par Latvijas tirgu, tad īstenībā, nu, nav īpaši daudz maksāt spējīgās publikas, jo principā izviņroties pietiek, nu, lai principā, lai tiktu šajos rezultātos, ka pietiek, man daudz jāpastrādā, tas nav tāds šamaniskās kustības, un tu uzreiz esi. Ja mēs paņemsim klasisko piemēru, ko es kaut kad sen atpakaļ priekš tevis esmu darījis, kad es Google LV iestāstījis, ka Titaniks nav kudas. Kudas, jā. Nu, un attiecīgi, nu, tas ir tāds. Bet ja mēs runājam par cipariem, tad mēs varam šeit runāt par 4 cipariem, kas man reāli maksāts, un pirmais cipars nav viennieks. Tā būs vienkāršāk atbildi. Nu jā, nu tas tā, nu. Lai gan es saku, Kiop šovā var teikt pilnīgo patiesību, ja? Tas tālāk par pasaules robežām nekur neizskanēs. Tā kā... Tas paliek tikai starp mums. Tas ir paliek tikai starp mums un pasauli, jā. Tā kā mierīgi var nekautrēties. Viss ir kārtībā. Tad, nu, ļoti tāds tagad vienkārši jautājums. Cik stundas tu pavadīji? Nu, lai gan tu atbildēji uz šo jautājumu, bet nu, varbūt vēlējies pasaka skatītāji, cik reāli stundas dienaktī tu pavadi netā. Varbūt kāds palēda garām no to, ko tu no sākuma teici. Nē, nu, jāsaka, ir tā, ka es un Nec ir divi nedalām jēdzienu. Atvecīgi, es guļu internetā, jā. Jā, tu guļi arī, jā? Dabīski, tā, ka es guļu. Cik saprāt, tu arī miegā serfo netā, jā? Kāpēc jāsērfo? Nec serfo manī. Tu guļi, tad Nec serfo tevi. Tieši un tad, kad tu esi augšā, tad tu serfo netā. Nu tā es to saprotu, tā varētu teikt. Tieši tā, nē, teiksim, tā, ka teiksim, es esmu aizmidzis, jā? Tad es domās, esmu internetā. Internets bez manis pārstāja eksistēt. Es principā, kā savulaik teica Obama, viņš teica, ja Gačas vairs nebūtu, tad pasaules pārstātu griezties ap savu asu. Jā, es cik saprotu, tu pārliecināts par sevi esi, jā. Kāpēc? Pārliecības tev netrūkst.
Kāda pārliecība? Ja Dalai Lama teica, ka vajadzētu klonēt principā tādus cilvēkus kā mani, tad jautājums paliek tajā, kad nu... Ha, man uzreiz briest atkal jautājums uz improvizāciju. Vai iedomājies, ja teiksim, tu satiktu savu gaču klonu, kas būtu pirmais, ko tu viņam teiktu? Es viņam prasītu, kurš viņam kārtas numurs. Ha, jā, saprieti, jo tu jau tas īstais būtu, jā, bet kā domā, tas pats klonētais gaču būtu tikpat... Pečuks netā kā tu, vai tomēr kaut kas tur nebūtu riktīgi? Nu, tomēr klons ir klons. Tu redzi, ka, teiksim, ja mēs izdalām operatīvu atmiņu, tad attiecīgi viņa kaut kur paliek, viņas tiek sadalītajā. Nu, jā. Attiecīgi, tad kas paliek? Klons tomēr, viņš nebūs tas. Nu, nebūs vairs. Tāpēc cilvēki izvairīties no maniem viltlajumiem. Tā kā uzmanīgi. Klausīt, tu varbūt ir, teiksim, kā cilvēks var, teiksim, viņš, piņemsim, satiek tevi, jau, mēs satikāmies arī bijušā centra Unītī tagad, viņš satiek, gača, jā, un zveic, čau, bet viņš reāli satiek klonu. Kā viņš var atpazīt tevi no teiksim, ka tu esi īstais vai ka tu esi klons? Kā, kur ir tava tā īstuma zīme tā, firmas, teiksim, jā? Es, kad meloju, man ausas nekustās. Ā, klonam jau. Viņiem ieprogrammēts ir reāli. Tāds skatītāji, tā kā uzmanīties no... Izvairīties cilvēki, uzmanīties no viltojumiem. Viņi, kad saprasīsiet, vai viņš ir gača, viņam nevis ausis tā kustās. Viņam jau kustās. Tas neesmēs. Labi, tā kā es arī būšu uzmanīgs mazums kādreiz, zin kā. Es gaču ciemos. Jā, tā kā vismaz ar tagad būšu informēts. Jā, bet vispār normāls esi? Nē. Es neesmu normāls. Es darībā parādu kaut vienu normālu cilvēku, kurš pavadītu, teiksim, visu savu laiku internetā. Viņam ir jābūt bišķiņ sistam galvā. Ir. Kurā salikumā. Tāpēc, ka principā, tas stāsts jau par to, ka cilvēkiem ir visādas, teiksim, kaut kādas vēl aizdraušanās, visādi hobiji, teiksim. Un pamatdarbs, jā, bet man principā, teiksim, intereses, teiksim, apstājas pie interneta, beidzas internetā, un es atgūtos internetā, vai es esmu normāls? Klausies, kad tev pēdējo reizi bija dzīva sieviete? Vakar bija. Dzīva. Dzīva? Nevis virtuāla. Nē, dzīvā. Nā, bet es vienkārši pēc tā visa, ko tu man te stāsti, sapratu, ka tu tikai, tikai netā, un ja tu tikai netā dzīvo, tad tu teici, ka tev fiziski nav laika nekam vai citam, tātad tev sievietē arī nav laika. Tu jau man neprasīji, vai man bija seks. Tu jau man teici, vai man bija. Ā, labi, vai tev bija seks ar viņu? Bot par ko vēsturi? Redzi, tomēr Gatis arī dažreiz kaut ko neatklāja, vai ne? Tā katra tā mausīm, sarkanas viņas tev riktīgi, bet... Tāpēc, ka šeit visu laiku deg šitās. Deg, jā. Tāpēc stāsti par to. Labi. Un nobeigumam varbūt pastāsti, ko tu domā par Latvijas internetu vidi kopumā, jo mēs arī esam pieejami internetā, protams, arī tāpat kā Kiopašaus ir pieejams internetā. Ko tu domā, teiksim, par to Latvijas vidi, kas mums te notiek, un kas ir labs, kas ir slikts, un kas varbūt tevi tracina, un kas varbūt tieši otrādi ļoti, tev liekas, pozitīvi un labāk nekā citur. Pastāsti kaut ko tā īsumā. Patiesībā jau ir jāsaprot, kas ir Latvijas internets kā tāds. Cik viņš ir liels? Reāli ir bijuši vairāk pētījumi un vairāk aprēķini, cik tad patiesībā Latvijā cilvēki lieto internetu. Un viņi ir apmēram 60 tūkstoši cilvēki tikai. Iedomāju, 60 tikai, ja? Tas ir maz! Vienā Londonā, tas mēs zinām, kad viņi ir apvienotās karalistes galvaspilsēta, tas ir cik, ja? Tad vienā Londonā ir 500 tūkstoši sētnieku. 500 tūkstoši sētnieku. Tu padomā pats, kas par skaitņiem. Jā. Tad un mums... Principā mums sanāk tā, ka mums ir vienas Londonas... Sētnieku skaits. Jā, sētnieku apjoms vai nē, kas lieto internetu. Mēs atkal jārunā par kvalitatīvo internetu auditoriju, jā, jo mēs šeit ieskaitām visas Pokemonas, pensionāri. Visus, jā, visi, kas ielien, teiksim, kaut vai tur ielien draugos vēstulīt izlasīt, jā, vai vienkārši inboxā izlasa reizi gada apsveikumus, vai ne? Tieši tā, un daudziem tas Latvijā, tas internets beidzas tieši, kā tu pieminēji, draugos, jā. Mēs to nevaram noliekt. Inboxā? Jā, tā ir. Un dabu. Jā. Vai kaut kādā citā servisa? Kāpēc es... Man jau liekas, teiksim, tie cilvēki, kas ielien, teiksim, Delfos vai kas jauns, un tie ir baigi intelekti izlītoti jūtas, ka viņi jau zina, ka tur var jaunākās ziņas izlasīt. Jā, jau tie, kas tikai ielien inboxā vai draugos, viņi pat daudz nezina, kas ir Delfi un kas ir kas jauns un varbūt vēl TVnets vai kas, vai ne? Patiesībā jau, teiksim, tas vidusmēra statistiskais internetu lietotājs ne tikai Latvijā, bet, teiksim, visā pasaulē.
ir jau pierādījis to, ka viņš jau vairāk par pieciem nosaukumiem necerās. Jā, vienkārši fiziski viņš nevar, ja? Viņš zina, ka viņš kaut katrā jomā, teiksim, kaut kādus piecus vadošos, teiksim, atcerās, ja, maksimums, ja. Nu, piemēram, kā tu man nenosauks par piecus meklēšanas zinējus. Nu, jā, nu, vai vairāk kā piecus sociālos tīklus. Nu. Nu, protams, nu, es jau esmu vienkārši tikai Sandis Kilps, ja, un bet es... piecus dziedātājus tu man nosauk. Un es jau internetā reizi gadā tikai ielienu, tā kā, tā. Nu, es tik zinu, ka, ko tas nozīmē, un viss es jau vairāk neko, jā. Tās ir par to, atkal par to kvalitīvo internetu lietotāju, jā, jo, teiksim, lai uztaisītu kaut kādu biznesu internetā, tad dabiski ir jāsniec šis kvalitīvais lietotājs. Un, cik tad viņi ir daudz? Un viņi patiesībā ir baigi maz. Viņi ir apmēram kaut kādi, nu, nepilni 200 tūkstoši. Tas ir no tiem visiem tiem sētniekiem atsevojot vēl tos visus. Bezdarbniekus, pensionārus, mazgadīgos, attiecīgi un tā tālāk un tā tālāk. Sociāli aktīvi cilvēki, tieši vai ne? Tā, tieši tā, jā. Un tad mēs saprotam, ka šis sētlis ir pavisam maziņš. Un tu saproti, ka mēs dzīvojam tādā vienā mazā kolhozā, kurš nu, saucās Latvijā. Ja, nu. Es viņu savādāk nevaru nosaukt tikai tāpēc, ka viņš tāds ir tik maziņš. Nu. Un tas provinciālisms, kas ir šeit, kad principā, es varu pateikt, ka es esmu labākais SEO speciālists Latvijā, teiksim, un rītā kaut kāds Pokemons, kurš tikko ir izvēlējies no gultas, teiksim, jā, nu, izzinu, viņš ir mamma ārā no sava dzīvokļa. Es varēšu. Viņš nav, saproties. Bet, nu, teiksim, mums ir tāds mazs fenomens Latvijas interneta vidē, kad visi, kuri ir iemācījušies, nu, teiksim, neskatoties uz klaviatūru, kaut klibinātas klaviatūras, jā, viņi uzreiz sevi nosauc par ekspertiem. Kaut kādā jomā. Jā? Jebkurā sākumā. Vai jā, redziet, skatītāji. Tā kā es sevi pārbaudiet. Nu, nē, nu, vai viņš ir sociālo mēdīju eksperts, jā, kas visiem, nu, tāds ir tāds trends, jā, būt hipsterim, sociālo mēdīju ekspertam, nesāt brillītes ar šalli, nu, visi tēli gudrumi pateikt vispār jau muļķi, kad visi tagad šie eksperti pašpašlidinātie, jā, organizē seminārus par jebkādu tēmu, tur komunikācijas, integrācija. Galvenais, lai gudri skanētu, tas, jā. Lai gudri, tas viss skanētu, vai ne, lai būtu Viņi paši nesaprot, par ko viņi runā, saproties. Nu, un pēdējais tiešām jautājums, ko tu novēlētu vienkārši man un mūsu komandai un vienkārši Kiopu šovam? Tas tad mums tāds standards jautājums visiem viesiem. Ko es novēlu? Būt labākajā tam, ko jūs dariet. Un nepārstāt attīstīties, jo mēs zinām to, ka attiecīgi tikai ar smagu darbu, mēs varam pierādīt to, kad sasniegt mūsu uzdotos mērķis, attiecīgi tieši tajā jomā, kurā mēs vēlamies būt vislabākie. To arī novēlu arī tev, tavai komandai, un attiecīgi, kā saka, miers jums un mums un jums un jums un jums un jums un man. Paldies, Gati! Tas bija Gatis Tropics labākais Twitter spečuks un CEO, niknākais speciālists Latvijā. Un es no jums, Sandis Kiops, arī šovakar atvedos. Čau!